Latvijas Nacionālā mākslas muzeja Baltajā zālē atklāta plaša tematiska izstāde ar nosaukumu Peldētājs. Izstādē skatām Jāņa Rozentāla, Jēkaba Kazāka, Ģederta Elijasa, Jāņa Pauļuka, Borisa Bērziņa un daudzu citu latviešu mākslinieku darbi par peldētāju tēmu. Mēs smējamies, ka mēs muzejā esam pieskaņojoties beidzot atnākušajai vasarai atklājuši peldsezonu, savas klasikas peldsezonu. Šī ideja veidot peldētāju izstādi jau plīvoja gaisā sen. Radās no tā, kad inventarizējot glezniecības krājumu, tika ieraudzīt vienu, otru un trešā peldētāju. Un tagad viss ir sapulcināts Baltajā zālē, kā mēs smējamies Baltās zāles peldētavā. Glezniecības un grafikas darbi izlase no 19. Gadsimta beigām līdz mūsdienām, kas atklāja šo tēmu dažādu mākslinieku skatījumā. Un es domāju, ka dažādām skatītāju gaumēm šeit ir, ko redzēt. Ir gan tas sievietes skaistuma ideāli, pārvērtības, jugendstila laika, jutekliskā sieviete, art deco laika sieviete ar peldu modas elementiem, mākslinieku rokrakstu daudzveidība. Un tas, kā mēs iecerējām šo izstādi, lai tas ir tāds vizuālas baudas un acu prieka, ja, bez liekām kaut kādām koncepcijām, lai tas nes prieku. Un tāpēc mēs arī vasaras sezonā aicinām skatīties šo izstādi. Izstāde Peldētājs Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā būs apskatām līdz 18. jūlijam.